Jēkabpilietis Arnis narkotikas sāka lietot apmēram pirms 4 gadiem, kad pārvācās dzīvot uz citu dzīvokli un nonāca vidē, kur par naudu bez problēmām var iegādāties narkotikas. Arnis slimo ar izkaisīto jeb multiplo sklerozi un ir invalīds. Diemžēl, meklējot iespēju aizmirsties, tieši šādi cilvēki viegli pakļaujas dažāda veida atkarībām. Un tagad cik ilgi jūs jau nelietojat? 3 mēneši. Pagaidām turos, nav tā, ka vajag un visu. Un pagaidām pat negribās. Bet vai nav bail, ka pēc kāda laiciņa atkal nenoturēsieties? Ja gandīgi tad baili nav. Kāpēc? Man vieglāk dzīvot, ka bailes, ka nav baili. Apmeklētāji skaits zemās liekšņa centram, kurš pilsētas sociālajā dienestā darbojas jau 10 gadus, pieaug. Diemžēl lielākoties tie ir tieši pusaudži un jaunieši. Kas lieto alkoholu, kas osta benzīnu, ja, kas osta visādas līmes. Ja. Mēs jau sākam strādāt, pat no 10 gadi mums ir bijis puises, ja, kurš jau ostīja līmi. Un ar tiem mēs arī strādājam un no 10 gadiem var teikt līdz gadiem 40. Tas ir pats lielākais, ja? Nu, pēc 40, tad tur nav vairāk tā, tik daudz to lietotāju. Protams, ka varētu vairāk strādāt ar tiem pašiem narkotiku lietotājiem, lai mēs varētu viņus vairāk motivēt tieši no, iet prom no šīs atkarības. Ja? Un šodien, diemžēl, tas nav. Centrs veic arī skolēnu izglītošanu, izbraucot uz skolām. Lasa lekcijas, rāda video filmas, dala bukletus un prezervatīvus, konsultē jauniešus. Tāpat jebkurš, kuram ir aizdomas par inficēšanos, var atnākt uz pārbaudi. Tā, šajā telpā mēs taisam testus, HIV testus. To mēs daram bezmaksas, anonīmi, neprasam ne vārdu, ne uzvārdu. Uztaisam un 15 minūšu laikā mēs pasakam, vai ir pozitīvs vai negatīvs. Jā, šajā muciņā mēs pieņemam izlietotās netīrās šļirces, kuras pēc tam mēs utilizējam mūsu pašu rajona centrālajā slimnīcā. Ierobežoto līdzekļu un telpu dēļ darbs ar šiem cilvēkiem lielākoties ir konsultatīvs, taču nepieciešamības gadījumā viņa tiek nosūtīta ārstēties uz attiecīgām medicīnas iestādēm. Mēs šo 10 gadu laikā esam tieši nosūtījuši, es teikšu, par pusaudžiem, ja? 8 pusaudžus ārstēties. Nu, par 6 es zinu droši teikt, kad viņi nelieto narkotikas. Ja? Par tiem 2 es neesmu, viņi nav tikuši manā redzeslokā, es domāju, ka viņi ir ārzemēs. Par tiem 2 es nemāku teikt. Ar pieaugušiem mums ir drūmi, ja? Viņus kaut kur aizsūtīt uz ārstēšanos, jo viņi uzskata, ka tas ir viņu dzīvesveids, viņiem tas patīk. Un viņi arī netaisās neko savā dzīvē mainīt. Pieprasījums pēc centra pakalpojumiem liecina nevien par šīs problēmas aktualizēšanos, bet arī par tās nepieciešamību sabiedrībai. Uz šodienu kabinete uzskaitē atrodas 340 intravenāzo narkotiku lietotāji, ir 48 regulārie klienti, apzināti 4 ar HIV un 64 ar C hepatītu inficētie.